16. februārī, Lietuvas neatkarības atjaunošanas gada dienā, Krustpils pilī tika atklāta Lietuvas mākslas kritiķa un mediju mākslinieka Remigijus Venskus fotogrāfiju izstāde Mana mīlestība, manas mājas. Izstādes autors ir Viļņas Ģedimina Tehniskās universitātes profesors, un izstādē viņš vēlējās atainot to, ko viņam nozīmē dzimtā valsts Lietuva. Es atcerējos dažus vārdus, ko teicis viens lietuviešu filozofs. Valsts, tas ir tavs pagalms, tavs suns, tavas durvis, pa kurām tu visu laiku eji, tas ir tavs horizonts. Un es vaicāju sev, kas ir mans horizonts. Sapratu, ka mans horizonts ir mani tuvinieki, mana ģimene, draugi, laiks, kas pieder man, kas vairs neeksistē, bet ko esmu pieredzējis, mana ģimenes māja un tā tālāk. Mani tuvinieki man palīdzēja izaugt par cilvēku, par lietuvieti, un tas man ir svarīgi. Fotogrāfijās ir redzami autora tuvinieki, no kuriem daļa vairs nav starp dzīvajiem, bet profesors uzsver, ka arī atmiņas veido cilvēku par patriotu. Izstādē autors izvēlējies iekļaut ne tikai fotogrāfijas pilnā apjomā, bet arī fragmentus no fotogrāfijām. Viņš skaidro, ka tas ataino to, kā mēs atceramies dažādus notikumus un lietas. Mūsu smadzenes atceras kādas vietas, kādus notikumus, fragmentus no tā, kas bija agrāk. Katru reizi mēs atceramies atšķirīgus fragmentus. Mūsu atmiņas aiziet citā virzienā. Tas ir ļoti interesanti. Tas ir kā kinematogrāfisks paņēmiens, un es to izmantoju savās fotogrāfijās, lai izstāstītu stāstu. Remigijus Venskus stāsta, ka viņa ģimene ir ļoti patriotiska. Vecvecāki un citi tuvinieki pieredzējuši daudz grūtību padomju laikos, un tas viņus padarījis vēl stiprākus. Mana vecvecmamma piedzima 16. februārī tieši Lietuvas neatkarības dienā. Šajā dienā katru gadu mani tuvinieki sapulcējās kopā un svinēja viņas dzimšanas dienu, bet vienlaikus viņi svinēja arī Lietuvas neatkarības dienu. Viņa aizvēra durvis un logus un ļoti klusi svinēja. Es dzirdēju šo stāstu un es jutu, ka mīlu vēl vairāk savu valsti. Lietuvai veltītā foto izstāde Krustpils pilī būs skatāma līdz 19. martam. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.